Jaunu dalībnieku uzņemšana, atkal satikšanās prieks un nopietna gatavošanās jau tuvākajiem pasākumiem. Šāda gaisotne valda Skrundas novada amatiermākslas kolektīvu pirmajos mēģinājumos. Darāmo darbu saraksts ir garš, sākot ar skatēm un uzstāšanos lielākos un mazākos vietējos pasākumos, līdz pat koncertiem citviet Latvijā. Tieši tāpēc par jaunās sezonas sākumu neviltots prieks gan kolektīvu dalībniekiem, gan vadītājiem. Gandarīt, ka vēl kolektīvs pastāv arī pēc dziesmu svētkiem, pēc pasaules kūra olimpiādes, un arī šogad ir pasākumus, kā tiekties, uz ko darīt. Lielākais ir Ziemeļvalstu un Baltijas valstu dziesmu svētki, tad ir vēl Dobelē dziesmu svētki, ir Jelgavā dziesmu svētki, kur vajadzētu visur piedalīties. Diezgan liels prieks atkal atsākt dziedāšanu, jo man pašai ļoti patīk dziedāt, un pavasā tā kā nebija kurs. Tad patīkams sajūts, ka beidzot atkal ir. Es dziedu jau 2 gadus, un es iestājos šajā korī, jo draudzene ieteica, kad viņi ies, un piedāvāju, vai es arī negribu. Tad es izdomāju, ka vajadzētu. Izcepsim pankūks labi, bet turam rokas šitā, lai pannai karsts kāds ir, lai nesadedzinām rokas, cepsim, ja? Cepsim viena puse, pankūkām otra puse, gatava! Jaunā sezona nāk arī ar vairākām kolektīvu jubilejām. Folkloras kopa Kamenīte šogad svinēs 15, deju kolektīvs tikai tā savu 5 gadu jubileju. Savukārt 20 gadi šo sezonu aprit bērnu deju kolektīvam Jautrais dancis. Un jau pirmajā mēģinājumā norit aktīva gatavošanās gan jubilejas koncertam, gan citiem pasākumiem. Mēs, protams, piedalāmies visos Skrundas kultūras nam rīkotajos pasākumos. Un arī mums ir tradīcija rīkot bērnu deju svētkus maija beigās Skrundas estrādē, ka arī mēs braucam jau vairākus gadus uz Saldes jauniešu centru, kur arī ir mūsu draugi un aicina mūsu ciemos. Un, protams, vēl uz Lutriņiem, tā ka mēs draudzējamies ar Saldes puses dejotājiem. Jautrā danča vadītāja Liene Krūmiņa priecājas, ka salīdzinot ar citiem deju kolektīviem šajā, rūpju par sastāvu nokomplektēšanu nav bijis jau vairākus gadus. Un tā arī ir. Jau uz pirmo mēģinājumu saradās krietnes pulks mazo dejot gribētāju. Mēs jau nevarējām sagādīt, mums jau uz laiku prasīja, kad sāksies dejas jautājā. Mēs ejam uz 3. gadu jau. Mums patīk. Viņa ļoti atraktīva meitene, un viņai patīk dziedāt un dejot. Bērnam patīk. Un šeit arī patīkam. Jauka sabiedrība, var iepazīt daudz cilvēks, jauns māmiņas var satikt, var vismaz kādas, bērniem kaut kādas nodarbības ir vismaz, kaut kā nodarbi ir vismaz bērns un attīstās arī bērns. Jauno sezonu aktīvi uzsākuši arī pārējie Skrundas novada kolektīvi. Modes un tautisko deju dejotāji vairākās paaudzēs audējas, ansambļi, kori, arī amatieru teātri. Mēs Skrundas novads esam ļoti bagāti ar amatieru teātriem, jo mums mazā novadā ir 5 amatieru teātri. Tas ir ļoti daudz, un arī tāpēc mums 25. oktobrī būs amatieru teātra skate, kur vērtēs profesionāls žūrijas vērtētājs Valds Lūriņš. Viņš izvērtēs, kurš tad ir labākais iestudējums šajā gadā. Lielajai kolektīvu saimei klāt nākuši arī jauni. Nu pat Rudbāžos darbību uzsācis jauniešu amatieru teātris, kā arī tie, kas labprāt ielocītu kājas deju solī, aicināti pieteikties apvienotajā vidējās paaudzes un senioru deju kolektīvā. Tāpat Skrundas kultūras namā no oktobra vidus uzsāktas maksas gleznošanas nodarbības. Diteņu Ņēvica skaidro, ja nodarbībām būs liels apmeklētāju skaits, tad ar laiku arī šis kļūs par amatieru mākslas kolektīvu. Tāpat jaunajā sezonā iecerēts ieviest kādu jaunu tradīciju – atvērto durju nedēļu Skrundas kultūras namā. Daudz cilvēku ir tādi, kas nemaz nezin, kas notiek kolektīvu darbībā, un viņiem būs iespēja nākt uz mēģinājumu, paskatīties to no malas, kā tas ir, vai es tur gribu būt vai nē. Un mēs ceram, ka gribētāji būs daudz vairāk nekā ir. Un arī mūsu kultūras nama durvis būs atvērts, ja kāds vēlas redzēt arī administrācijas darbu, mēs būsim atvērts un parādīsim visu, kas notiek šeit kultūras namā. Piedalīties atvērto durju nedēļā Skrundas kultūras namā ik viens interesents aicināts no 27. Līdz 31. Oktobrim. Ar amatieru mākslas kolektīvu mēģinājumu laikiem iespējams iepazīties Skrundas novada mājas lapā. Maruta Dene, Ivo Peršivics, Skrundas televīzija.